2018. Gada rudens, ziemas sezona ir nozīmīgu jubileju laiks mūzikā. Ja mēs vakar stāstījām par mikrofonu aptaujas 50 gadi, tad šorīt atkal par kādu 50. Jubileju mums ir jārunā. Tas ir vērā ņemams iemesls, protams, aicināt klausītājus uz koncertu vai koncertiem. Solists, mūziķis un dziesmu autors Andris Baltacis savā 50. Jubilejā uz vienas skatuves gatavojas pulcēt cilvēkus, ar kuriem kopā radīs daudz skanīgu un krāsainu mirkļu par koncertu programmu dzīves motīvus vaicāsim pašam jubilāram un arī draugiem. Labrīt! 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 Paldies, ka esat atbraukuši. Tālu ceļu mērojāt šorīt. Ja? Visu tur, kā mēs runājam pirms intervijas, siltāks. Jā, ja pēc grādiem no minus 9 līdz minus 5 Rīgā. Jā. Pusgadsimts Baltacim, tā teikt, bet Latvijai pilns gadsimts. Tas vērtējums vairāk kā ir. Tā kā mēs te skatāmies reizē uz aizmuguri atpakaļ un uz priekšu, vai kādas pašam noskaņas, uz kur puses skatīties? Gribētos jau izvilkt tos 100, bet ja nu ne. Tad labāk, bet plānam ir jābūt. Jātiecas tālākam. Jā. Gribētos izvilkt savus 100, bet no, pirmo reizi vajag apstāties un tā uztaisīt kārtīgi jubilejas, sasaukt visus tos, ar kuriem ir strādāts un kuri vēl ir arī uz šīs saules kopā, jo daudz ir aizgājuši, ar kuriem ir kopā strādāts. Un gribējās tā, tomēr ar vērienu atļauties sev un apbraukt Latviju vienā lielā tūrē. Aha. Cik liels tad tas dziesmu pūrs ir sakrāts šajos gados, un tas cīņu biedru domu biedru pulks arī droši vien pamatīgs? Visas dziesmas nesaskaitīsim. Jā, mēs jau koncertu atlasījām noteikti pašas labākās, pašas skanīgākās un zināmākās. Otrais arī jāsaka tā, ka mums tā problēma viena būs, mēs visas dziesmas tiešām nenodziedāsim. Mēs atstājam tikai labākās, 21 labāko dziesmu, kas ir gan iederās visā koncertu programmā, gan arī tuvākas tautai un arī pašiem mums mīļāk. Nu, varētu varbūt pat dalīt. Tas gan diezgan prasa resursus, bet tā kā Igo rīkoja laikam vairākus 4 dažādus koncertus, un jums ir pat veseli 9 plānā. Nu, tad tur dziesmas vai dieniņi katrā spēlē. Nē, pirmkārt, uzreiz paziņojam, mēs atti kopā izrunājam par vienu noteiktu lietu. Atkārtojumu nebūs. Nekā, pat ja būs anšlāgi vai prasīt, nē, vienu reizi katrā vietā un tā, lai būtu no sirds un no maktīga pleca. Tomēr tas būs dzīves moto un grupā ir salasīts, muzicējošajā grupā ir salasīti visi vīri no agrākās rock grupas Stikls, no Dunduriem, no Rakariem, no Baltiem Lāčiem. Un pat vēl mums klāt ir bērnu grupa no Olainas, Domino. Bērni ļoti jauki dzied, un tas mūsu stalto skaistumu, kā saka, kuplinās visā visumā. Vienu oktāviņu augstāk pielikt. Jā, to, ko mēs varbūt jau nevaram šodien izvilkt, un viņi to notiņu mūsu vietā izdarīs. Tas skanīgos. Saprotiet, katru... Nē, vajag, protams, jābūt kā tā, ka visur viltībai, ja? Un tad mēs tā smiedamies, nosaucām to pavadošo grupu, Stiklotie Baltie Dundurlāčiem. Ja? Stiklotie Baltie. Tāds milzīgs zvērs. Bet, ja tā godīgi jāsaka, laiku pa laikam uz skatuves būs kādi 20 cilvēki vienlaicīgi. Dzīves motīvs, ja? Koncertu programmas nosaukums. Kāds ir tas vadmotīvs visam cauri vies? Un tāds arī dzīve? Nē, tā pašai koncertu programmai kā motīvs arī ir tāda Broņislavs Martužovas dziesma. Branžē motīvs, lai visu mūžu skan ap mani dziesmas. Un tā šī dziesma arī iesāka koncertu faktiski, jā, pat pirmā. Jā. Par atkārtojumiem jūs to skaidrību ieviesāt, bet vai ir kāda dziesma, kas ir izkristalizējusies visos šajos gados, par kuru ir pilnīgi skaidrs, ka jebkurā lielākā vai mazākā koncertā tā noteikti ir jānospēlē, un tad kurai noteikti arī jāskan? Tur ir vairākas. Tur ir īstenībā vismaz puse no koncerta ir obligātās. Tur ir tāds. Pretējā gadījumā tad pateiks, ka viņi nav bijuši neviens. Mm-hmm. Jā. Man jāpateicas arī visiem skatītājiem un klausītājiem, kas jau ir iegādājušies biļetes un jau. Un vēl taisās iegādāties, bet man vēl vairāk ir jāpateicās Atim. Jo mēs ar Ati esam atgriezušies 2 gadus kopā strādājumu. Milzīgu darbu viņš ir ieguldījis, lai radītu šo koncertu programmu, jo viņš ir savācis muzikants no visām maliņām, gan internetā, gan telefonā. Viņš sazinās ar visiem skaidro, kas jādara. Viss tehnoloģijas tiek izmantotas, veidoja programmu. Darbs ir ļoti liels izdarīts. Mēs jau gaidīsim, mīļie draugi,
Kur tik pirmkārt jau to šovakar Gulbenē? Jā, šovakar, starp citu, Andris ļoti gudri ielika pirmo koncertu savā vārdienā, Andris daudz laimes vārdienā. Jā, paldies visiem. Daudz laimes vārdienā. Un būs arī vēl turklāt arī vēl dzimšanas dienā Gorā. Jā, 5. būs online, bet 6. tieši iekrīt Andris dzimšanas dienā, tā ka Gorā, nu arī varat iedomāties, cik nozīmīgs būs pasākums. Kur varbūt labāk svētki, ja nav skatos, vismaz mūziķiem noteikti aizvadīt. Un es pieļauju, ka kādu akcentu esat sagatavojuši arī šim rītam, vai ne? Jā, it sevišķi, ziniet, kāpēc tieši šo dziesmu? Tā ir tāda mazliet joku dziesma. Tā ir joku dziesma. Nu, ir. Mēs mēģinājām vienmēr kaut ko rati uztaisīt. Tas 30 gadus apakaļ rati kopā mēģinājām uztaisīt kaut ko tādu divdomīgu, bet par sportu. Jā. Jā, un es tā kā arī mazliet tā gribētos novēlēt arī Andra dienā Andrijiem, it sevišķi Andrijiem Rastorgujevam, kas slēpotājiem un biatlonistam, lai turās. Jā. Vakar mums bija šķībāk sanāca sportā, es domāju, ka sanāks, un tāpēc šī nākošā dziesma. Cerībā, kad visi vēl paspējas atbraukt gan uz Krustpili, uz Talsiem, uz Liepāju. Jelgavu. Cēsim, jā. Olaini Reizekņam minējām tā kā. Jā, tā kā, nu, raujam. Raujam. Šķīkseņ jau laukus, bet sniepēs vēstu. Nāsēļies braucu ar tevi izglāb. Tos dejamonas liepes, ar kuram braucu mēs. Ai, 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 jo mūs to rāgan zīmā, visos jauko zēs. Kai bijai būtīs ļaus, tā pārī mums trauca, ko to stāvs ar mītu, kunītu mums jauca. Tos bija monas liepes, ar kuram braučulēs, ai, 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 un vosorā redzīmā visos jauku dzēs. Kums bija areņi mozi, kas garam mums krīs, kad nās apras līdu, kas kūpā mums ir. Tos bija monas liepes, ar kuram braucu es, ai, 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 ai. Kad vosorā gan zīmā, visovas jaukums es, kad vokorā gan reidā, visovas jaukums es. Mēs jau tas sēdus daņšus gadrīz vai sākām laist vaļā tiešām nu, kustīgi. Varēni tiešām īss jubilēs noskaņojums. Paldies par šo iesvīdu pilnu. Paldies par šo mūziku un par stāstu un lai jubilēja nodimd pa visu Latviju. Nu, pie mums jau zin, kā saka, no tavas mutes dievam ahalsīt.